Labdien, cienījamie klausītāji! Mani sauc Jānis Supe, un esmu Biznesa vadības koledžas tiesību zinātņu studiju programmas direktors. Un šodien šajā webinārā pastāstīšu jums par jurista palīga profesiju. Webināra garums būs aptuveni 20 minūtes, un šajā laikā pastāstīšu jums gan par jurista palīga profesijas normatīvo regulējumu, pastāstīšu par to, kas vispār ir šī profesija un ko var darīt, ja cilvēks iegūst jurista palīga diplomu. Bet pirms mēs sākam un ķeramies tieši pie jurista palīga profesijas aplūkošanas, vispirms apskatīsim tiesību zinātņu izglītības sistēmu Latvijā vispār. Un šajā slaidā ir redzama piramīda attēls, kur ir attēloti visi iespējamie līmeņi, ko var iegūt, kādu augstāko izglītību var iegūt tieši tiesību zinātņu studiju jomā. Un kā jūs redzat, tad pats pirmais līmenis, pats pirmais pakāpiens ir īsā cikla profesionāla augstākā izglītība, kura parasti ilgst, šīs īsā cikla programmas parasti ilgst 2 līdz 2,5 gadus, un pabeidzot šīs īsā cikla programmas, studējošais iegūst augstākās izglītības diplomu, kā arī jurista palīga kvalifikāciju. Un visbiežāk šīs programmas, tieši īsā cikla programmas, īsteno koledžas, tāpēc arī ļoti bieži dzīvē mēs tās saucam par koledžas programmām, par koledžas izglītību. Tālāk, nākamais līmenis, ko var iegūt tiesību zinātnē, ir jau bakalaura studijas un bakalaura grāds tiesību zinātnēs, kur parasti studiju ilgums ir vidēji 3 līdz 4 gadi atkarībā no tā, vai ir pilna vai nepilna laika studijas, bet arī vēlos atzīmēt to, ka, kā jūs redzat attēlā, tad pabeidzot bakalaura studijas netiek piešķirta nekāda profesionālā kvalifikācija. Pabeidzot bakalaura programmu tiesību zinātnēs, tātad tiek iegūts bakalaura grāds, akadēmiskais bakalaura grāds tiesību zinātnēs. Un, lai iegūtu jau profesionālo kvalifikāciju, tieši jurista kvalifikāciju, ir nepieciešams studēt arī maģistra līmeņa studiju programmās, kur vidēji parasti studiju ilgums ir 2 gadi, un pabeidzot maģistra studijas tiesību zinātnēs, ir jākārto arī, droši vien esat dzirdējuši, valsts vienotais jurista kvalifikācijas eksāmens, kas Latvijā jau vairākus gadus tiek īstenots. Un tikai nokārtojot šo eksāmenu tiek iegūts arī tātad maģistra diploms, maģistra grāds tiesību zinātnēs, kā arī tiek piešķirta jurista kvalifikācija. Un faktiski te mēs redzam to salīdzinājumu, to ceļa garumu, ka, lai iegūtu šo maģistra grādu un jurista kvalifikāciju, tas vidējais studiju ilgums parasti ir vismaz 5 gadi, vismaz 3 gadi bakalaura studijās un 2 gadi maģistra studijās. Un pie tam, lai iegūtu šo jurista kvalifikāciju, ir jānokārto arī šis sarežģītais valsts vienotais eksāmens, ko mums Latvijā katru gadu vidēji nokārto tikai aptuveni 25% no visiem eksāmenu kārtotājiem. Savukārt, tieši tāpēc arī ir ļoti laba šī otra iespēja sākt studijas tieši ar īsā cikla programmām, tieši koledžā, jo pabeidzot šīs īsā cikla studijas tiesību zinātnēs, tiek iegūts gan augstākās izglītības diploms, gan arī uzreiz tiek iegūta šī jurista palīga kvalifikācija, kas apliecina ļoti konkrētas, specifiskas zināšanas un prasmes, ko arī darba tirgu novērtē darba devēji. Un atšķirība no jurista kvalifikācijas arī ir tāda, ka pabeidzot šīs īsā cikla studijas, lai iegūtu jurista palīga kvalifikāciju, šāds valsts vienotais eksāmens nav jākārto, ir tikai jāuzraksta un jāaizstāv kvalifikācijas darbs. Līdz ar to tas ir gan īsāks, uz pusi īsāks un arī vienkāršāks process. Un par to, kur tad ir nepieciešams jurista palīga diploms un kvalifikācija, un kur ir nepieciešama jurista kvalifikācija, par to arī pastāstīšu tālāk nākamajās minūtēs.